pamatskolās pakāpeniski izzudīs krievu valodas apguve. Pēc diviem gadiem, 26. un 27. mācību gadā, to vairs nevarēs izvēlēties kā otru svešu valodu. Par to šodien vienojās valdība. Manuprāt, tā ir ļoti būtiska ziņa mums visiem, ka mēs, kā Eiropas Savienības dalība valsts, runājam un mācamies un komunicējam tajās valodās, kādās arī mēs dzīvojam, tajā telpā, kādā mēs dzīvojam, un līdz ar to arī mācām mūsu bērniem tās valodas, kurās viņi varbūt vēlāk arī konkurētspējīgāki, zinošāki. Taču pašlaik gandrīz pusē Latvijas pamatskolu nemaz nav izvēles iespējas citai otrās svešvalodas apgūšanai kā vien krievu. Tas nozīmē, ka jau drīzumā vajadzēs vairāk svešvalodu pedagogu. Svešvalodu apguvēja ir skolotājiem iespēja iegūt stipendiju. Otrs, ja skola nevar atrast skolotāju uzreiz pie sevis, tad tā iespēja ir arī slēgt līgums ar tūmā esošo skolu, lai tā kā skola ar skolu slēdz līgumu tieši par svešvalodu apguvi. Un, nu, šīm diviem rīkiem vajadzētu palīdzēt tomēr nodrošināt jau 26. Gadā, ja mēs runājam par jaunu valodas apguvi skolā, kas iepriekš nav bijusi. Pārējā atsakoties no krievu valodas notiks pakāpeniski un pamatizglītībā noslēgsies tikai 30. un 31. Mācību gadā, kad krievu valodu vairs nemācīs. Jau pašlaik vecākiem ir iespēja atteikties no krievu valodas apgūves. Vienā no lielākajām Latvijas pamatskolām, Rīgas Pļaunieku pamatskolā, kurā mācās ap 900 bērnu, par šādu iespēju pagaidām interesējušies tikai viena bērna vecāki. Šajā skolā vienmēr ir bijusi iespēja izvēlēties otro svešu valodu starp krievu un vācu valodu. Un līdz šim izvēle ir bijusi pusi uz pusi. Tā kā pēc diviem gadiem izvēles vairs nebūs, Rīgas Pļaunieku pamatskolas vadība vecāku padomes sēdē piedāvājusi jau no nākamā mācību gada mazināt krievu valodas īpatsvaru par labu kādai citai svešu valodai. Taču vairums vecāku izteikuši vēlmi saglabāt iespēju izvēlēties krievu valodu. Mēs meklējam lai vēl vienu alternatīvu, lai vācu valodu un vēl kāda cita no valodām. Un pēc vakardienas sarunām, esot kopā ar vecākiem, tā nostāja tāda, ka tomēr iespēja saglabāt vēl šo iespēju krievu valodu izvēlēties. Rīgas Pļaunieku pamatskolā uzskata, ka problēmas ar svešu valodu pedagogu piesaisti būs daudzām skolām, tāpēc šeit sākuši jau laikus gatavoties. No iekšējiem resursiem mēs saredzam iespēju, ka tā varētu būt franču valoda, bet no vecāku puses lielāka vēlme tiek izrādīta par spāņu valodu. Tā kā šis arī vēl ir tāds jautājums, lai saprastu par resursiem. Plānots, ka esošos skolas skolotājus varētu apmācīt papildus, lai viņi varētu pasniegt arī svešu valodu. Tāpat klātesošas ir arī bažas, ka šīs skolas skolotājus varētu pārvilināt darbā kāda cita skola. Zandozo Balodivans Milovs, Latvijas televīzija.